Re, viss ēters ir te! Izraudzīti četri kandidāti, kuru apstiprināšana Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes amatos ceturtdien izskatīs Saeimā. Divi kandidāti ir no esošās padomes, bet divi bez iepriekšējas saistības ar padomi. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Svarīgi, lai pievienojoties diviem cilvēkiem, kur ar padomi līdz šim nav bijuši saistīti, neveidojas personiski konflikti. Tā uzsver komisijas priekšsēdētājs. Esošie NPLP locekļi padomis, tātad Ivars Āboliņš, Aurēlija Ieva Druviete, Ieva Kalberauska, manuprāt, veidos to NPLP kodolu, un tad nu jau jaunie kandidāti, kuri ir Ilva Milzerāja un Andis Plakans, tad nu, mēs redzēsim, kā viņi iedzīvosies šajā te jaunajā padomē. Šim te mikroklimatam, kurš NPLP ir šobrīd, ir ļoti svarīgi, lai tur nebūtu kaut kāda veida kašķi, nedod Dievs tiesvedības savā starpā. Kaut kādas personīgās negācijas un neapmierinātības, kādas neplā, ir bijušas ļoti daudz. Abiem jaunpienācējiem mērķus, kuriem virzīt padomi, ir atšķirīgi. Ilva Milzerāja uzsver, ka vispirms vēlas iepazīties ar padomes līdz šim paveikto, bet uzsvers būs jaunieši. Man šķiet svarīgi pievērst uzmanību jaunatnei. Man šķiet svarīgi aktualizēt saturu, kas ir svarīgs jauniešiem. Un man, jo īpaši, šķiet, ka jauniešus vajadzētu ar steigu iesaistīt jaunā satura veidošanā. Ar steigu. Andis Plakans stāsta, ka varēs dot piensumu no tehnoloģiskā aspekta tostarp, gan kā ar likumiem, gan tehniski palīdzēt aizsargāt Latvijas informācijas telpu. Sevi redzu kā tehnisku cilvēku ar tehnisku redzējumu, ar pieredzi IT lietās. Redzu, ka NPLP komandai ir jābūt daudzveidīgai. Ne tikai žurnālisti un mediju speciālisti, bet arī cilvēki, kas redz tehnoloģijas no citas puses. Tas ir tieši aktuāli šajā laikā, kad mediji pāriet uz interneta vidi. Andis Plakans iepriekš bija jaunās konservatīvās partijas biedrs un kandidēja pašvaldību vēlēšanās. No partijas gan izstājies vēl pirms iesniedz pieteikumu kandidēšanai. Tas ir manā dzimtajā pusē, kuru mēs ar domu biedriem saimnieciskās lietas savā novadā centāmies gribējām risināt. Es arī neesmu bijis nekad politiski aktīvs un es esmu neitrās politiski pēc būtības. Jūsu vērtējumā tā saikne nekādi nevar traucēt jaunajam amatam? Nu nē, nekādīgi. Balsojums par izraudzītajiem kandidātiem nebija vienbalsīgs, taču komisijas priekšsēdētājs Artus Kaimiņš neredzot iemeslus, kuru dēļ Saeima varētu kandidātus neapstiprināt. Darbu padomē turpinās arī Ieva Kalderauska, kura tika ievēlēta vēlāk nekā pārējie, tāpēc viņas termiņš amatā beigsies vēlāk. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.